Esiet sveicināti, dārgie draugi! Man aiz muguras tūlīt sāksies SEB studentu basketbola līgas lielais fināls. Latvijas Lauksaimniecības universitāte pret mūsējiem Latvijas universitāti. Šī ir bijusi grūta sezona, un viss tūlīt izšķirsies man aiz muguras 40 minūtēs. Mačs nedaudz labāk iesākām mēs, Latvijas universitāte. Vienbrīd esot vadībā ar 17-12. Tad sekoja 8 Jelgavnieku punkti pēc kārtas, kas ļauj pretiniekiem Latvijas Lauksaimniecības universitātei pārņemt vadību. Taču pirmās ceturtdaļas izskaņu veiksmīgāk tomēr aizvadījām mēs, Latvijas universitāti, uzvarot to ar 22-20. Jāpiebilst, ka kādā no mača epizodēm savainojumu guva LU līderis Mārtiņš Laksa, kurš nekavējoties saņēma medicīnisko palīdzību un otrajā ceturtdaļā bija gatavs atgriezties laukumā. Tajā turpinājās ļoti līdzvērtīga cīņa, bet joprojām ar nelielu Latvijas universitātes pārsvaru. Ejot puslaika pārtraukumā 43-41 par labu Latvijas universitātei. Pēc pārtraukuma Jelgavnieki uz mirkli pietuvojās un pat izlīdzināja rezultātu, pateicoties viņu precizitātei no tālās distances. Taču trešās ceturtdaļas izskaņā Mārtiņš Lāks un Dītis Bērziņš atkal panāca diezgan nozīmīgu pārsvaru – 66-59. Atlikušajās 10 minūtēs, lai kā arī LLU centās, Latvijas universitāte spēja noturēt uzvaru un kļuva par šīs sezonas čempioniem. 82-71 bija mača gala rezultāts. Latvijas universitāte atgriezās čempionu tronī pēc 1 gada pārtraukuma, bet kopumā šis jau bija 4. studentu basketbola līgas čempionu tituls. Latvijas universitātē 4-kārtējie čempioni un galveno sekundas pasniedz sekundas basketbola vēseli Didzis Freivalds. Jautājumi jauniem čempioniem un čempionu trenerim viedokli par aizvadīto spēli. Mēs sapratām, ka mums jābūt kā ģimenei, kā vienam veselam, un ja mēs būsim kā viens vesels, mēs uzvarēsim, un tas arī piepildījās. Un kā vispār, kā tu vērtē šo spēli, kā komanda parādīja savu? Es domāju, ka sezonas laikā mums varbūt negāja tik labi. Mēs divreiz arī Lauksaimniecības universitātei zaudējām ar milzīgu starpību. Līdz ar to bija papildus motivācija, papildus atdeve, un līdz ar to mēs nospēlējām ļoti labu spēli. Kā tu vērtē LU sniegumu? LU? Tā kā vajadzēja, pa sezonu atpūtāmies, uz play-offiem saspringām, uzvarējām, ko tur vairs. Ideāli fināla spēles, ko tu esi visu asinīs, kas notiek? Gadījās pakrist, bišķi paklupināja mani, un tad piezemējos ar zodu pa priekšu. Un tās pārplēs zodu spēlē, jā? Jā, kā redz, spēlēja visu otro puslaiku, otro ceturtdaļu vēl arī. Tā kā viss notikās, tas nebija šķērslis. Un kā tu vispār vērtēji aizvadīto play-off? Ļoti veiksmīgi, kā redz, esam čempioni, nocīnījāmies, kā varējām. Nu, apsveic ar lielisko spēli, lielisko sezonu. Kā tas pašam vērtēs? Protams, pats svarīgākais ir vinnēt sezonā pēdējo spēli. Jā, un ar tādu domu mēs spēlējām visu sezonu. Regulārais čempionāts ir, lai pārbaudītu, eksperimentētu, iespēlētos, ja, un viss izšķirās jau finālos. Un te mēs komanda parādīja raksturu, cīņas par enerģiju un tādu aizsardzību, kā mēs spēlējām pēdējā otrā puslaikā šodien. Ar tādu mēs jebkuru komandu vinnējam. Vienkārši fantastisks rezultāts. SEB studentu basketbola līgas 2009.–2010. gada sezonas čempioni Latvijas universitāte. Mans vārds ir Roberts Vīksne, mans operators ir Austris Lazdovskis, speciāli SZF TV.